Nu, lūk, bet Jūgendstils, līdzīgi kā jūrniekiem, jūra var būt vesels cilvēka dzīves piepildījums. Tā Frederiks Ērens, nīderlandiešu mākslas vēsturnieks un kolekcionārs, atzīst par savu dzīvi. Viņš savus izsolēs un citviet iegūtos mākslas dārgumus viss nepārdot par dārgu naudu, bet daļu savas privātās Jūgendstila mākslas priekšmetu kolekcijas atvedis uz Rīgu. Ar viņa Jūgendstila mākslas muzejā tikās Madara Rudzīte. Ērensa personīgās kolekcijas vērtslietas grāmatas, trauki, mēbeles, mākslas darbi atspoguļo Jūgendstila racionālismu virzienu, tāpat arī dekoratīvismu, Āzijas ietekmi un citus strāvojumus Jūgendstila periodā Nīderlandē. 60 priekšmeti, kas tagad apskatām Jūgendstila muzejā Rīgā, ir tikai maza daļa no vēsturnieka krājumiem. Pirms 100 gadiem nīderlandieši bija tikai maša tauta, bet Nīderlande bija liela koloniāla Eiropas valsts. Un šeit varat redzēt Āzijas ietekmi. Piemēram, šajā šķīvī redzam Persijas ietekmi, un arī pārējos darbos jūtam Japānas un jo īpaši Indonēzijas dvesmu. Mūsu mākslinieki brauc uz Indonēziju praktizēties un bija atvērti ne Eiropas valstu ietekmē. Uz Rīgu kaislīgo kolekcionāru atvedusi sena draudzība ar Rīgas Jūgendstila centru. Vairākus eksponātus Ērens muzejam arī dāvinājis. Turklāt zīmīgi, ka muzeja priekštelpas rotā senas Jūgendstila periodam raksturīgas Holandas dabas ainas. Pats interesantākais, ka Frederiks ir atradis, kura tad Holandas vieta tur īsti ir gleznota. Tā kā tas, redziet, aptvēr visu Eiropu. Ne tikai Holandē gleznoja Holandas ainas un holandietes un dažādas tādas sadzīves skatus, bet arī Latvijā. No Rīgā apskatāmajiem objektiem paša kolekcionāra lielākais dārgums ir krēsls, kur iegādājies kādā izsolē un tikai vēlāk uzzināja, ka vēl viens tāds pats krēsls atrodas Nīderlandes mākslas muzejā Amsterdamā. Par to solīdz daudz, taču kolekcionārs no tā neplāno šķirties, tāpat kā no daudziem citiem saviem atradumiem, ko viņš glabā savā mājā, gan dzīvojamās telpās, gan bēniņos. Madara Rudzīte, Zintars Spriņķis, Latvijas televīzija.